Re, viss ēters ir te! Tojoties starptautiskajai bērnu aizsardzības dienai, kas tiek atzīmēta 1. jūnijā, tātad jau pēc pāris dienām, šorīt mēs uzmanību pievērsīsim bērnu drošībai internetā un konkrēti bērnu pavedināšanas riskam, ar ko nākas sastapties aizvien biežāk. Piemēram, vietnē Droši internets LV bērni iesniegti ir gandrīz 23 tūkstoši ziņojumu par šo problēmu. Cik modriem jābūt, lai no šādām situācijām pasargātu bērnus un kā ar viņiem pareizi par to runāt laikus izglītojot? Mums sarunu pievienojas Latvijas drošāk interneta centra vadītāja Maija Katkauska. Labrīt! Labrīt! Vietnē Droši internets LV tātad bērni iesniegti 22.925 ziņojumi par bērnu seksuālu izmantošanu, pavedināšanu saturošiem materiāliem internetā. Es par formulējumu gribēju sākumā precizēt pavedināšanu saturoši materiāli. Vai tas nozīmē pašu šo te rīcību? Pašu pavadināšanu, vai tas ir kaut kāds attainojums fotomateriālos, videomateriālos, saturošie materiāli? Kā tas tā ir pati rīcība, ko var, analizējot šo saturu, var saprast, ka bērns ir pats kameras priekšā, kāda uzrunāts, visticamāk pieaugušā. Tās detaļas liecina par to, ka pieaugušais ir uzrunājis. Bērns ir kameras priekšā, noģērbies, izrādījis savu ķermeni, kailo tuvplānos un darījis visādi citas lietas ar savu ķermeni, ko pieaugušais ir viņam prasījis darīt. Vienkārši tā ir liecība, fakts, ka piefiksējot šo gadījumu. Jā. 22.925 ziņojumi, tas ir milzīgs skaits. Vai šie visi incidenti ir Latvijā notikuši? Nē, mēs saprotam, ka internetam nav robežu un līdz ar to arī šāda veida noziegumiem nav robežu. Kāpēc ir šis lielais skaits tieši ziņojumu mums Latvijā? Ir tādēļ, ka šis saturs attiec uz tās valsts likumdošanu, kurā tas tiek izmitināts fiziski uz serveriem. Un līdz ar to divas tādas lielas Krievijas fotogrāfija apmaiņas vietnes pagājušajā gadā, fotogrāfija uzglabāšanas vietas pagājušajā gadā tika uzturētas serveriem Latvijā, un tajās bija šis saturs, un līdz ar to tādēļ mēs saņemam ļoti daudz šādu veidu ziņojumus. Bet vai vispār ir iespējams izsacināt vai un cik daudz šādu veidu pārkāpumu notiek Latvijā? Jā, protams, viens ir šī policijas statistika, kad pie viņiem vēršas, bet šā gada sākumā mēs izstrādājām rīku, tādu pašpalīdzības testu bērniem ar aicinājumu notestēt savu draudzību internetā pārbaudi. Un tādiem uzvedinošiem jautājumiem par to, ko tad šis cilvēks tev pajautāja, tavs internet draugs. Piemēram, vai internet draugs tev sūtīja kaut ko tādu, kas tev lika justies nērti vai bailīgi. Ja? Vai, piemēram, internet draugs tev lūdza izģērbties kameras priekšā, vai internet draugs lūdza, lai jūs paturat noslēpumā savu draudzību. Un, daudz vairāk šādu veidu jautājumu, un šobrīd mums ir tie rezultāti, kas ļauj arī izsacināt pēc pirmiem kampaņas mēnešiem, kas ļauj izsacināt, ka Latvija diemžēl neko neatšķiras no visas kopējās pasaules, un arī pie mums bērni ir cietuši no pavadināšanas internetā. Tātad ļoti bieži šie gadījumi, es secinu arī pēc testa rezultātiem, jā, piektā daļa, vai cik bija bērni, kas bija faktiski arī par to teikuši. Ja mēs skatāmies uz to rīcību, kā bērniem pašiem būtu jārēģē. Skaidrs, ka tēma ir ļoti delikāta, kutelīga, reizēm liek pašiem justies vainīgiem, lai arī tas nav pamatot un šo informāciju slēpt, neatklāt, nevērsties pēc palīdzības, lai gan tas, es saprotu, tiešām ir pats galvenais. Spērt šo soli pateikt pieaugušajiem, kas ir noticis, lai pēc tam varētu risināt jautājumu. Jā, tieši tā. Tāpēc ir ļoti svarīgi arī mēs aicinām vecākus izrunāt ar bērniem, šos jautājumus, kas tad tie būtu. Pirmkārt, bērnam tiklīdz, ka šī drauga jautājumi ir tādi, kas bērnam jau liek sajusties nērti. Vai tiklīdz, kā sāk jau par daudz intīmas kaut kāds jautājums privātus prasīt, vai lūdzu paturēt noslēpumā, ir šie kontroli, tāda sarkanā karoga jautājumi, ko, ja tev uzdot internet draugs, tad ir jāpaicina pieaugušais. Un ļoti svarīgi ir, sevi šobrīd, kad bērni dosies vasaras brīvlaikā, viņi vēl vairāk laika pavadīs ar ierīcēm vienatnē un iespējams arī draudzēsies internetā. Tāpēc ir svarīgi vecākiem izrunāt, un kas ir vēl būtiski, ka noteikti nedrīkst kaunināt, nedrīkst pārmest, nedrīkst likt bērnam justies vainīgam. Tas ir tas pirmais, ka ir jāsaka, ka es tevi atbalstu, izstāsti, kas notika, un pēc tam jau tad ir šī
informācijas saglabāšana, nodošana valsts policijai, un tad jau viņi tad pratinās un meklēs un tādas tiešām. Ir kāda izteikta īpaši vecuma riska grupa vai, nu, mēs zinām, ka, protams, bērnu jauniešu attīstība varbūt ļoti individuāli, ļoti atšķirīga, tieši tāpat kā viņi iesaiste dažādos virtuālajos platformās, virtuālajās sociāldīklos, vai tomēr ir kaut kas tāds, uz ko jābūt lielākai uzmanībai arī pašiem vecākiem skatoties saviem. Jā, analizējot šos, nu, testa rezultātus, jo mēs aicinājām bērnus norādīt savu vecumu 8, 9, 10 un vairāk. 11, 12. Un, jā, un tas, kas tiešām iekritā acīs un kas ir, nu, tā satraucošs fakts, ka uz jautājumu, vai šis draugs tev lūdza nosūtīt savu skaļu foto, tur mums bija 16% atbildēja, ka jā, draugs prasīja nosūtīt, internetu draugs prasīja nosūtīt skaļu foto. Un tad uz jautājumu, vai tu arī nosūtīji pēc tam, kad tev paprasīja, tad tie jau bija 59%. Un, ja skatāmies mazākās vecuma grupās, tad 8, 9, 10 gadīgi tie bija 75%, kas tiešām pēc aicinājuma nosūtīt, arī nosūtīja. Un tāpēc nu, mēs vēlamies aktualizēt, lai vecāki noteikti pārunā, ka nekādā gadījumā savu skaļfoto internetā nesūtīt. Jā, nu vēlreiz tātad uzsvērsim. Ļoti, ļoti svarīgi ir nenosodīt bērnu, nelikt viņam justies slikti, vainīgam, nērti, jo skaidrs, ka tad vispār nekāda saruna vairs nenotiks visticamāk. Un bērns justies vainīgi vienkārši nav pelnījis šādā situācijā. Tie ir pieaugušie, kas to dara. Bet viens ir izrunāt, censties to saprašanu veidot, bet otrs, nu varbūt var tā drastiski ierobežot, bloķēt kaut ko. Kādas ir iespējas vecākiem kontrolēt saturu, ko bērns patērē internetā, un vecs vispār ir jādara? Nu, visam jābūt noteikti ir līdzsvarā. Protams, ir jāpasako līdz, ko bērns dara. Vairāk es to ieteiktu tādā sarunas veidā, painteresēties, kurās platformās viņš ir, ar ko viņš sarakstās. Tā drastiski atņemt un ierobežot, un tas neatrisinās, jo bērns neiemācīsies, kas tad ir tie galvenie riski, ja viņam tā vide tiks noņemta, un viņš aizies pie drauga, un pie drauga lietos draugi ierīci, ja? Līdz ar to tas neatrisinās problēmu, tāpēc šis runāšanas, izglītošanas darbs preventīvi. Testi, kā jūs teicāt, arī kampaņā bīstamā draudzība internetā, ko iespējams arī atrast un noteikti iziet skatīties, bet otra lieta varbūt iezīmējot tās būtiskākās, izplatītākās schēmas mehānismus, kā šie nu, slidenie tipi vai kā varētu nosaukt cilvēku, kas ar šo pavadināšanu nodarbojas. Ko izmanto? Kādā veidā uzrunā bērnu? Kādā veidā varbūt nodibina tuvākas attiecības? Jo es saprotu, ka tas ir pirmais solis psiholoģiski Jā. Šādu saikni izveidojot. Jā, pirmais solis ir tiešām uzrunā privāti bērnu. Visbiežāk tas ir populārākajās sociālo mediju platformās, nu, Instagram, TikTok, ja tāds, ko bērni izmanto, kur viņi atrodas tajās vidēs. Uzrunā sākumā draudzīgi, iegūst bērnu uzticību, sākumā nevainīgi jautājumu. Un tad kādā brīdī, kad saprot, ka bērns jau ir jau sācis jau labprāt un pietiekoši lielā apmērā komunicēt, tad bērns tiek aizvilināts uz citām platformām, kas netiek kontrolēts vai daudz mazāk tiek kontrolēts, kā šīs lielās populārās. Un ļoti bieži tās ir video straumēšanas platformas, kur tad notiek tālāk jau saruna ar bērnu un manipulēšana, kā foto izvilināšana, šantāža, piespiešana. Kādas ir iespējas izsakot, kur atrodas šie noziedznieki? Jo pilnīgi noteikti tie noziedznieki, kuri ar bērniem dara tādas lietas. Jā, nevienmēr tie, kas uzrunā Latvijas bērnus, tie ir noziedznieki Latvijā, jo mūsu bērni arī jau no maza vecuma jau prot arī angliski kaut kādas pāris frāzes. Un to noteikti policija izmeklējot tad, ja viņiem ir pēc iespējas vairāk informācija iegūta no bērna, no viņa ģimenes locekļiem, kas ir saglabājusies bērna ierīcē, policija to noteikti var izdarīt. Tie cevišķi sadarbojoties ar Europolu, ar Interpolu, un ir vienotas datubāzes, un tas, protams, ka ir izdarāms, un šie cilvēki ir atrodami. Kā jūs teikt, galvenais solis sastopoties ar šādu gadījumu vai dzirdot par to no bērna, zvans policijai, zvans jums, ar ko sākt vai kopā to darīt, algoritms?
Jā, arī vecākiem tātad viņiem ir iespējams šo testu izpildīt. Tad, ja bērns sāk stāstīt, viņam iespēja iziet cauri šiem jautājumiem kopā ar bērnu. Un tajā brīdī, kad viņš būs izpildījis, viņam jau būs šajā testā detalizēti ieteikumi, bet pamatā ir jāsaglabā visi pierādījumi, sarakstes, fotogrāfijas, video, nedrīkst bloķēt to personu, lai var vēl piekļūt tam profilam. Un ar visu jādodas ar iesniegumu uz valsts policiju. Ja ir kādas neskaidrības jautājumi, tad noteikti droši internets LV pie mums var vērsties. Mēs izskaidrosim, palīdzēsim saprast, kā rīkoties tālāk. Paldies, kā tāds šorīt izstāstījāt šo problēmas būtību. Noteikti cerēsim, ka šādu ziņojumu būs mazāk un ka arī šī problēmas apzināšanās palīdzēs arī iet pretim tās risinājumam. Paldies vēlreiz. Paldies. Maija Katkovska no Latvijas drošāka interneta centra bija pie mums.